Vai esi kādreiz vēlējies atklāt metodi, kas palīdzētu atrisināt dzīves problēmas, pārvarēt stresu un radīt vairāk harmonijas ikdienā? Es esmu šeit, lai pastāstītu par vienu no savām mīļākajām tēmām – neirografiku. Šodien es tev parādīšu, kā tēmas izvēle un vienkārši sagatavošanās padara neirografikas zīmēšanu ne tikai par skaistu, bet arī par pārveidojošu pieredzi. Bet atceries, šis ir tikai sākums. Ja vēlies pilnībā apgūt šo metodi un izmantot tā spēku savā dzīvē, noteikti paliec līdz beigām. Man būs īpašs piedāvājums tieši tev. Vispirms, kas tad īsti ir neirografika? Tā nav tikai zīmēšana. Tā ir zinātniski pamatota metode, kas palīdz mums pārveidot negatīvās emocijas un domas par radošiem risinājumiem. Mūsu smadzenes zīmēšanas procesā burtiski veido jaunus neironu savienojumus, kas palīdz atrast atbildes un jaunas iespējas. Vienkāršiem vārdiem sakot, neirografika ir veids, kā pārvarēt savus šķēršļus un mainīt domāšanu. Un jā, tas izklausās vienkārši, bet neirografika ir daudz vairāk nekā tikai figūras un līnijas uz papīra. Lai neirografikas process patiešām strādātu, ļoti svarīgi ir sākt ar tēmu. Tēma ir jautājums vai sajūta, ko tu vēlies risināt vai uzlabot. Tā ir tava nodoma enerģija, kas vada visu procesu. Un pat cik daudzi jautā, kā tad pareizi formulēt tēmu, tad šodien to arī apskatīsim. Neirografikā nav svarīgi, kādā veidā tiek uzdota tēma. Tūlīt paskaidrošu arī, kāpēc. Tātad, piemēram, pieņemsim kādu situāciju, ko uzzīmēšu kā nogriezni. Tad šeit būs negatīvā tēma un te būs pozitīvā tēma. Un, piemēram, situācija ir strīds mammai ar bērnu. Piemēram, mamma ir sastrīdējusies bērnu, ir kāds negatīvais, destruktīvais moments par šo tēmu. Un šajā momentā, ja mamma vēlas to izzīmēt vai izstrādāt, viņa var formulēt šo tēmu no mīnusa skatu punktu. Piemēram, strīds ar bērnu. Tas ir viens variants, tāpat tās var būt dusmas uz bērnu. Vai vilšanās un tā tālāk. Tas ir atkarīgs, kādas emocijas šī konkrētā situācija uz mammu ir atstājusi. Bet pat, ja mamma formulē šo tēmu no mīnusa punkta, viņas zemapziņā, viņa jau skaidri zina, vismaz nojauš, kāds plusa moments, ko viņa vēlas šajā tēmā panākt. Un pie kāda plusa caur šo te mīnusu viņa var nonākt. Respektīvi, pie tā, kādas ir viņas ideālās attiecības ar viņas bērnu. Un viņa priekš sevis tāpatās šo tēmu var pierakstīt sekojoši. Tāpatās, ja mēs ejam no plusa momenta, tad tēma varētu skanēt šādi. Manas ideālās attiecības ar bērnu. Šajā gadījumā viņa iet no šī te plusa, un viņa zina, pie kā viņa vēlas nonākt. Bet, ja tēma tiek formulēta šādā te veidā, tad viņas galvā 100% ir saprata par to, kādas tad šīs te attiecības viņa nevēlas ar bērnu. Principā, tāpēc neirografikā tēma ir nekas cits kā distance, kas mums ir jānoiet, mums ir jāatrisina ar vienu vai vairākiem zīmēm. Jebkurā gadījumā mēs ar jums noejam šo te distanci, katrā tās punktā mums ir skaidra sapratne, no kāda mīnusa uz kādu plusu mēs vēlamies ideālā variantā nonākt. Tāpat tās vēl šo tēmu tādā vispārīgā un vienkāršā veidā var uzdot arī šādi. Tātad šo tēmu var pierakstīt arī tādā veidā. Attiecības ar bērnu. Šis ir vienkāršākais variants.
visas tēmas formulējums būs ļoti vienkāršs, šajā momentā jūs tāpatās sapratīsiet, kādas attiecības jūs nevēlaties, respektīvi kādi momenti būs nepatīkami šajās te attiecībās ar bērnu, jūs tāpatās skaidri zināsiet, pie kā jūs vēlaties nokļūt. Un, kad mēs zīmējam neirografiku, formulējums nav tik svarīgs. Jūs varat formulēt tēmu jebkurā no šiem 3 šodien minētajiem veidiem. Galvenais ir neaizmirst principā formulēt tēmu. Svarīgi ir šo tēmu, pirms mēs sākam zīmēt un ejam tālāk pa punktiņiem, šo tēmu pierakstīt sev, lai viņa nekur nepazūd. Tāpatās pirms zīmēšanas mēs vēl tāpatās veltam arī pāris minūtes priekš sagatavošanās darbiem. Tajos momentos var pierakstīt savas domas par šo tēmu vai sajūtas, un tā ir, kā es runātu pats ar sevi. Ko es šobrīd jūtu, ko es vēlos panākt ar šo tēmu. Šis mazais solis palīdz noskaidrot kādu savu fokusu, uz ko es vēlos virzīt savā zīmēšanas procesā. Šādi es pārliecināšos, ka mans zīmējums nav tikai nejaušs, bet tiešām saistīts ar manu tēmu un mērķiem. Tas, ko mēs šodien apskatījām, tēmas izvēle un sagatavošanās, tikai maza daļa no pilnās neirografikas metodas. Lai patiešām izjustu tās pārveidojošo spēku un iemācītos to pielietot ikdienas dzīvē, ir svarīgi apgūt pilno tehniku. Tāpēc es izveidoju savu neirografikas lietotāju kursu. Tajā es soli pa solim mācu visus procesus, sākot no tehnikas pamatiem līdz tam, kā tu vari izmantot šo metodi savās attiecībās, darbā vai personīgajā attīstībā. Ja vēlies iemācīties, kā neirografika var kļūt par tavas dzīves instrumentu, spied saites aprakstā un pievienojies manam kursam. Ko tu domā par šo procesu? Kāda tev tēma šobrīd būtu aktuāla, ar ko tu gribētu strādāt? Es ļoti labprāt dzirdētu tavu pieredzi vai jautājums. Un neaizmirs, ja tev patika šis video, nospied patīk un abonē manu kanālu. Mums priekšā vēl daudz aizraujošu tēmu par neirografiku, radošumu un personīgo izaugsmi. Tiekamies nākamajā video.